Daugavpils valstpilsētas pašvaldība, rūpējoties par drošas un ērtas mācību vides nodrošināšanu visiem pilsētas skolēniem, plāno uzsākt Stropu pamatskolas attīstības centra modernizāciju. Tam tiek paredzēts RF finansējums vairāk nekā 900 tūkstoši eiro apmērā. Jautājums par atbalsta projekta īstenošanai un attiecīgi projektēšanas uzsākšanai iekļauts domas kārtējās sēdes darba kārtībā. Pašlaik Stropu pamatskolā attīstības centrā mācās vairāk nekā 200 bērni ar īpašām vajadzībām no Daugavpils un arī no citām Latvijas pilsētām. Te tiek īstenotas specializētās programmas audzēkņiem ar dzirdes, runas, kā arī cita veida traucējumiem. Mācību iestādē ir vairākas sēkas, kur tiek nodrošināts daudzveidīgs un kvalitatīvs mācību process. Taču galvenais korpus ir 20. Gadsimta vidū būvētā saurupmāja, kuras iekštelpas pamatīgi skaris laika zobs. Tam nepieciešami vērienīgi tehniskie uzlabojumi, ko iecerēts paveikt tuvākajā laikā. Skolā netika kādu laiku ieguldīts tā globāli. Jā, bija veikti remonti, bija veiktas renovācijas, kas bija ārpusē, jā, bija neliels projekts, kas bija iekšpusē ar aprīkojumu un dažas telpas bija izremontētas, bet nebija veikti kapitālie remonti iekštelpās, jā, un tagad ir prioritāri, protams, skolēniem dot iespēju darboties sportā mūsdienīgā sporta zālē, jā, tas ir mūsu laikam lielākā prioritāte, protams, aprīkot arī mācību laukumu, tas būs ārtelpās, jā, jo skolā ir teritorija un arī ārā ir ļoti skaista daba, nu, un arī daži kabineti, kur mācās bērni un atrodas katru dienu šeit. Šobrīd Daugavpils pašvaldība jau ir saņēmusi apliecinājumu par 960 tūkstoši eiro piešķiršanu, lai pēc būtības sakārtotu Stropu pamatskolu un līdzekļi ir ieplānoti, lai sakārtotu sporta pamatskolā sporta zāli, kura šobrīd ir drausmīgajā stāvoklī. Papildus tam tik sakārtota arī ārā vide, ārā vidē izveidojot sava veida mācību vietu jaunu. Tā ir otra lieta un trešā lieta papildus tam arī tiks izremontētas pamatskolā atsevišķas bērnu klases, mācību klases, kuru tehniskais stāvoklis ir gaužām neapmierinošs. Tas, kas šobrīd ir prioritārā kārtā mums darāms, ir mūsu izglītības iestādēs salāgot to mācību vidi, kas vissvarīgāka ir tiem mazajiem bērniņiem, kuriem tas īpaši nepieciešams šāda veida atbalsts. Projekta ietvaros paredzēts nomainīt ūdensvadu un kanalizācijas sistēmas, elektroinstalācijas, ierīkot energoefektīvo apgaismojumu, uzlabot ugunsdrošības sistēmu, kā arī ierīkot sensoro istabu un iegādāties mācību procesam nepieciešamo aprīkojumu. Pēc projektu pamatojošās dokumentācijas sagatavošanas tas tiks iesniegts cefalā vērtēšanai. Sižetu sagatavoja Daugavpils valstpilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.